tu domā, ka mēs tādā... Runā ar to, runā viņam ar to akciju. Tu domā, ka... Tas tur... Tu domā, ka mēs gribam šis vieriet? Tu... Bet tur ir tā. Jā? Jā. Tur ir tā. Tu domā, ka mēs tev mēģinam atvieties kaut kādā veidā? Tur iebīgi cilvēki, sūdu raksta. Tā nav dzeltenā presa, nav. Mums ir reāli Latvijā. Nu labi, paldies ekspertiem, varbūt Kiki pati ko par šo visu domā. Un kā tad ir? Kā tad ir ar to seksu? Nebija seks. Bet jā. Bet vai tad, no, vai tad ir tā? Nu, nav jau doma bez uguns tomēr arī. Kiki. Mums ir ienākušas bildes no... Par nevis bildes, bet skaņas no gaiteņa. Skaņas audio ieraksts. Nu bija tur tā, jā. Tur es vienkārši nespot to, kā cilvēks. Mēs varētu rakstīt par mūziku vispārējo, bet ja cilvēks nolaiks bikses kameras priekšā. Jā, tas daudz interesantāk, ne? Tas, es nespot jūsu līmeni. Kiki, ko tu domā vispār ar tādiem cilvēkiem ejot vienā gaitenī? Es nedomāju, es eju. Bet kā? Tāda skaņa nav ejot. Stundalozais didzis var tikai novilkt bikses, un tas ir viss, ko viņš dara. Kāpēc tāds cilvēks tev gaitenī līdzās? Tu iemieso tagad visu didzi, pastāsti. Kā tu tur ir? Tu esi viss šovs, tagad mēs esam eksperti. Es tevi, man liekas, grūti no tā. Es tikai varētu nolikt bikses, bet davai. Nav ko rādīt. Davai. Nav ko rādīt. Tu man visam ir ko rādīt. Es jau fotografiem. Es domāju, labāk uztaisam draudzīgas attiecības savas tarpā. Un vai jūs gūstat prieku no tā, ko jūs dariet? Eksperti cienījumi ir. Kāpēc reiz tā prieka? Jā, es esmu par... Tas ir vienkārši... Tas, ko lasītāji grib redzēt, tas viņiem interesē. Jo neviens vai tas, ka lasītājiem interesē, kā Didzis Kutina Kiki, jā. Jā. Kāpēc gan nē? Kāpēc gan nē? Man labāk interesē, kā viņš tev pakrinās, nekā to, kā viņš nodzēja vakariņas dzies. Kaspar, vai jums nav kauns no sevīm? Kāpēc? Kāpēc, lai man būtu kauns no sevi? Man patīk apmeklēt koncertus, un es esmu laimīgs ar savu darbu. Es dzirdēju, jūs esot spiedis roku Andrim Šķēlim. Kāda ir sajūta? Tā nav patiesa. Zini, patiesībā es jums par šo šogadiem varētu pastāstīt daudz vairāk. Tikai tāpēc, ka ir tāds saimas sarunas bija kādreiz savāt gan rādīja. Un tad Šķēlis kungs mācīja to, kā pareizi pēc tolicis apmeklējumu nokratīt. Izkratīt. Čuk, tu pak. Šitā? Maz trīs reizes. Viena pila nepaliek. Pēc tā momenta, es domāju, kad rokas spiešana vairs nav tik ļoti. Man patīkās, kas var sašana. Patīkam. Tā, tas tiešām ir. Tā. Tā. Redziet, tā tas. Tā tas tiešām ir. Mums? Vai jūs ar mums? Satrenojies, Liene. Mainot? Skaisti mati. Paldies. Es mulstu. Paldies, Liene. Jīhā! Un esam atpakaļ no reklāmas pauzes. Burvīgā, žilbinošā, starojošā, gaisīgā, blondā, brīnišķā, sirsniņa, Kaspars. Un mūsu mīlas viesnīciņā Kaspars un Mainots. Sveiki. Mainot, vai jums patīk zēni? Nāsu par to daļu izdomājas līdz galam. Liene, kāda sajūta, kad nāk no dīdži šis jautājums? Nē, nu. Atvienas pilnas jautājums. Kāpēc ar uzbrukumu? Nē, nu es te par gribētu... Par dīdzi par domu. Es te gribētu tomēr aizstāvēt jauniešus. Jaunieši ir jauni un nesaprot neko vēl. Jā, bet saprot, pienācis, cik jums gadi visiem, padomājiet. Te nav neviens jaunāks par 18 gadiem, kas piedalās šovā. Bet jūs uzdeļies kā bērni. Ar jauniešiem. Mēs esam bērni. Tu spārņēmis tagad tās sievietes. Kā viņa sauc? Marta. Es atvainojos pēc Marta. Un tā mums studijā pievienojas šodien burvīgā Marta. Es nemākat nest savu tēlu. Varbūt jūs varētu samainīties tagad. Marta, lūdzu, nāciet. Un šovu mums pārstāv šodien, kurš tu varētu būt? Burkiki. Ivars. Šovu mums pārstāv Ivars šodien.
Mārta, nu, kādi ir tavi vērojumi par pagājušo nedēļu? Nu. Manuprāt, jaunieši nemaz nest savu tēlu. Visu laiku ko iesarpināt. Jūs rodat sliktu iespaidu par sevi, un jums vajadzētu darīt vairāk lietas, kas ir muzikālas lietas un kaut kas interesants, jā, nevis skandāli, jā, un visādi sviesti, vai ne? Mm. Vai nekas? Interesanti bija tas, ka skolotāja palika apakšā zem dibena sviesta paciņa. Nu, Ivar. Tas, ko Mārti gribēja teikt, tas ir, nu, kā jūs nesat savu tēlu, tas ir briesmīgi. Tas ir šausmīgi. Bet es gribētu aizstāvēt jauniešu. Vai te nav tā, ka... Vai te nav tā, ka jūs sakiet, ka... Varbūt kāds iedzer? Vašķīt. Arvīts. Evo tev tur vēl ir? Varbūt vēl kāds. Ivars. Esam atpakaļ. Nav nekāds brīnums, kad presa raksta par jums sliktas lietas, jūs nemākat pareizi uzvesties. Ivar, es taisīju eksperimentu ar prezervatīviem. Paņem pērī, mazgāšanas līdzekli un salēju nolikt pie Ricardo gultas. Nekādas emocijas. Nekādas emocijas. Bet visi ir pārzviedušies par šo tā? Tā, un skatītāji raksta mums. Ivar, tu esi pats labākais. Turies, neklausies tajās muļķībās. Kā vien sūlē. Paldies jums. Forši. Danielam sveiciens no Rūtas, Rūtas mazpuķītes. Buču mazā meitenē. Mārtiņa Ruska, tu izsities pēc pingvīna. Mēs ringa esam kā viens. Un es ceru, Nauri, ka kaut ko grib teikt, es redzu. Nauri. Cool. Yep. Labi, kādu citu skolā. Skolā es taisīju visu laiku visādi blēņas. Nāk, matemātikas stundās parts visādi. Skolā taisa visu reizi par mani. Laikam jāiet. Nopietni. Vai? Pasaka, beidās. Paldies, skaitē. Nu, tā varbūt tādu nelielu kopsevilkumu no ekspertiem mēs varam palūgt. Nu, manuprāt, viss šis šaus ir diezgan nolaists. Jaunieši neizmanto savu tiešraiz laiku. Un mums tikai ir pievienojies... Tikai tas nav skaisti. Mums ir pievienojies Dīķa Haizils Guntars. Gunter, nevajag gaistīt. Gunter, varu kādu nelielu rezumē. Par vakardienas koncertu. Par vakardienas koncertu. Jā, nu jāatzīst, ka man bija garlaicīgi. Man bija tiešām garlaicīgi. Tas. Tu zini, ka tev filmēja? Nē, es nezinu. Es domāju, ka mēs atrodamies, ko vienās. Bet, domāju, ka mums vakardien... Un ko mums saka UFO par šo koncertu? UFO, lūdzu. Pilnīgā dirsa. Pilnīgs. Jūs visi tie nosaukumi pilnīgi sūdi. Un es vispār nevienu no šīm dziesmām negribētu dzirdēt radio. Galvenais nav tas, cik daudz tev ir, cik daudz, cik kurā vietā tu esi topā, bet cik daudz tev haltoši ir Ziemassvētku. Un ko es redzu, Niks Valmārs parādījies pie mums studijā. Čau. Nik? Čau. Nu, nē, es nevajadzu. Labi, tu būsi Niks. Tu var būt. Nē, nu tu... Čau, kā jums iet visiem? Evo! Reku, Niks ir parādījies. Čau, kā jums iet? Nikā man dar baigais šitais te, nu... Reku, Niks Valmārs! Niks Valmārs ir parādījies. Niks Valmārs ieties šovā tieši žūrijas krāslā sēdēs. Tu tieši iesprūcies, lai tu netiec attēlot. Lai tu netiec atdarināts, jā. Tikai šeit, kas netiek filmēs, tad jau var. Labi, davai čau. Davai čau. Zini, tā kā kādā lielā šovā tur parodē un tiešām ienāk, nu, pat stāva tādu un ienāk īstais, šeit tur ir